Re, viss ēters ir te! Pirms apmēram nedēļas rīta panorāmas sižetā mēs vēstījām, ka rindas pēc personu apliecinošiem dokumentiem ir izdevies mazināt, kopš Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde atjaunoja un paplašināja tā saucamās dzīvās rindas iespēju. Tāpat darbā arī tikuši pieņemti jauni darbinieki. Cik liela joprojām ir cilvēki interesi par personu dokumentu nomaiņu? Un vai līdz saimas vēlēšanām visi, kam nepieciešams to pagūs izdarīt? Mēs iztaujāsim Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšnieces Maira Roze. Labrīt! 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 Kā jūs teiktu šobrīd, kāda ir situācija ar dokumentu pieņemšanu un izsniegšanu? Vai ir jūtami mainījies vai mazinājies tas spiediens, par kādu mēs runājām pavasara un vēla pavasara mēnešos uz rindām? Nu, cilvēku pieprasījums ir, un cilvēkiem joprojām ir nepieciešams mainīt dokumentus, bet to kapacitāti mēs esam cēluši maksimāli, cik nu vien esam varējuši, ja mēs skatāmies, ka nu, salīdzinām pagājušo, piemēram, jūniju un šo jūniju, tātad ļoti labs rezultāts, 78 tūkstoši pieteikumi pieņemti, pagājušā gadā tie bija 31. Un šogad mēs esam... Divreiz vairāk. Vairāk nekā divreiz. Vairāk nekā divreiz. Un salīdzinot skatu par pagājušo gadu un šogad, mēs jau esam kopējā gada bilanci pārsnieguši jau tagad. Tas, kas ir pagājušā gadā izstrādāts. Kā jūs iepriekšreiz arī stāstījāt, tad ir tāds zināms cikliskums attiecībā uz pasu izsniegšanas un personas apliecinošo dokumentu vispār izsniegšanas termiņiem, tāpēc nu, ir tāds objektīvais sastrēgums, kas ir veidojies un radies, bet pašlaik, kā jūs teikt, tad BMLP spēja apkalpot visus interesentus ar savu paaugstināto kapacitāti? Nu, ir dienas, kad nespējam. Jo pirmdienas, piemēram, mums ir ļoti, ļoti populārs, jo cilvēki brīvdienās konstatē, ka nu, ir beidzies dokuments un pēkšņi ir ceļojums, tepat aiz durvīm, piemēram, otrdienā, un nu, tad ir jānāk un jāgaida. Un pirmdienās Rīgā mēs sākam strādāt 10:00, bet cilvēki nāk 7:00 stāvēt, un tas nozīmē, ka viņi tā uzkrājas, un ir tāds bums. Bet ja svētdien atceras, tad taču līdz otrdienai nevar paspēt, vai kaut kādā pārtraukumā arī? Samaksu. Ne, tāda valsts nodeva ir arī divu dienu laikā arī tāda ir iespēja, un to var izdarīt. Ja pirmdienā atnāk, otrdienā mēs varam izsniegt šo te dokumentu. Otrdienu vakarā izbraukšana tad, jā. Jā, tas ka labāk, protams, laikus pārliecināties protams. Par savu dokumentu derīgumu termiņu. Bet, protams, tas, cik ātri cilvēkus var apkalpot, ir tieši saistīts arī ar darbinieku strādājošo skaitu. Kāda pat labam ir situācija? Situācija šobrīd, nu, tad mums piešķīra 20 papildus darbiniekus, diemžēl mēs esam varējuši pieņemt tikai mazliet pār par 10, un nelaime nākošā, Covids ir sācies. Pirmajā nodaļā, kur man ir tieši tie papildus darbinieki, man ir saslimuši ar Covidu jau 8 cilvēki un diviem rangīna, un tad ir vēl ilgstošie slimotāji. Tā kā tas uzreiz rada ļoti, ļoti negatīvu efektu. Piemēram, Preiļos man ir palicies tikai nodaļas vadītājs, kas izsniedz dokumentus un mazliet ir spējīgs arī pieņemt vēl. Tā kā, šādā situācijā uz kādu citu nodaļu cilvēku saicināt, pārvirzīt, doties citur? Cilvēki var iet uz jebkuru nodaļu. Nav piesaistīts ne dzīves vietā, ne kādā veidā savādākā. Tā kā cilvēks var doties, kur viņš vēlas. Un mēs strādājam arī pie nākošā uzlabojuma, kas mums varētu nākt arī mūsu cilvēkiem par labu, kā arī attālināti varēs pieteikties dzīvajā rindā. Tas ir domājams, ka augustā mēs viņu šādu iespēju ieviesīsim, tātad no mājām jau piesakos dzīvajā rindā un apmēram zinu, cikos jāierodās. Mans numuriņš ir tāds, es ierodos un... Ar šiem tie lietotņu risinājumiem, kas... Jā. Jā, jā. Nu, mēs ejam arī līdzi laikam. Bet te vietā noteikti arī ir atgādājums, ka pandēmija, diemžēl, nav beigusies. Maskas, lai arī nav obligātas, bet cilvēkiem tomēr jārūpējas par sevi un jāsargā sevi. Jā, jo mūsu telpās ir sevišķi lietas laikā ir ļoti daudz cilvēku. Un mēs saprotam, ka arī tā pandēmija ietekmēs arī rudens periodu. Un visdrīzākais, ka mēs atkal būsim spiesti vairāk beigt pierakstus, lai mēs organizētu šo te plūsmu. Tā kā, atkarībā no situācijas mēs organizēsim savu darbu. Bet šoruden saimas vēlēšanas, un lai tajās piedalītos, ir jābūt vai nu pasai, vai nu ID kartei, jo šogad varēs arī ar ID karti piedalīties vēlēšanās. 18 tūkstošiem iedzīvotāju uz 1. septembri beigsies termiņš, kad jāmaina personu apliecinošu dokumentu.
Cik daudzi no šiem cilvēkiem, vai jums ir informācija, šobrīd ir to izdarījuši, vai ir pieteikušies mainīt dokumentu? Aktualizēsim 1. Augustā atkal no datus. 18 tūkstoši mums ir tādi, kuriem līdz 1. Oktobrim. Tad šie jau ir tāds līdz vēlēšanu brīdim, kuriem varētu būt nebūt neviens derīgs dokuments, kuriem būtu nepieciešams Latvijā dzīvojošiem. Jā. Tā kā uz pirmo datumu atkal aktualizēsim, skatīsimies, aicinām, aizsūtījām e-pastiņus, lūdzu, paskatieties, jums ir jāpiedalās vēlēšanās, bet jūsu dokuments vai nu ir beidzies, vai nu tūlīt beigsies. Cik daudz no šiem cilvēkiem var sasniegt ar e-pastu? Tiem, kuri ir kārtojuši ID kartes, tiem visiem ir e-pastiņi un tiem mēs varam sasniegt. Ja viņam ir senāk izdota pasīte, tādā gadījumā šādas informācijas mums nav, tad mēs to arī nevaram izdarīt. Lūk, bet aicinām lūk šādā veidā. Mēs jau ievadījām tematu par divu dažādu paralēli izmantojumu personu apliecinošu dokumentu. Esību šeit Latvijā, tātad pase un ID karte. Kā jūs teikt, vai vajag izgatavot obligāti abus dokumentus arī kontekstā ar to, ka no nākamā gada EID karte būs obligāta Latvijā, vai jāsako primāri, kura dokumenta derīguma termiņam līdz, vai ir kaut kā tā, ka viens būs svarīgāks nekā otrs? Nu, piemēram, ja man pasēja, vēl derīgums turpinās, bet EID kartē šogad beigsies. Un tad kā? Ja šogad beigsies, tas nozīmē, ja ir obligāta ID karta nākošajā gadā, tas nozīmē, ID karta ir jāsaņem. Ja persona atnāk un pie mums un vēlās noformēt pasi, mēs uzreiz arī skatāmies, kas notiek, kas ir cilvēkam ar ID kartas esamību. Vai nu ir, vai nav, vai drīz beigsies, un mēs aicinām noformēt varbūt kopā ar šo te pasīti, ja ir vajadzīgs. Pas ir vajadzīgs ceļošanai. Iekšzemē viņa vairs nebūs nepieciešama. Un tā ir tā būtiskā pārmaiņa. Tā būtiskā lieta. Un ja ir, piemēram, vēlās braukt Eiropas Savienības ietvaros, tad nav nepieciešama pasīt, bet ja tā jau ir Lielbritānija, Turcija, Ēģipte un vēl daudzas valstis, protams, ir nepieciešama pase. Un ko dara cilvēki? Ņem uzreiz abas. Tie, kas ir ceļotāji, noteikti ņem abas. Bērniem pārsvarā ņem pasītes. Un mēs redzam, ka ja februārī bērniem tika formēts pases saistībā ar 72 stundu summu, tad tagad bērni tiešām ceļo, jo mēs redzam ceļotājus ļoti, ļoti daudz. Par to iedzīvotāju grupu atgādiniet īsi, kam tas nav obligāti no 1. Janvāra uzreiz jābūt EID kartē, vai tāksim, pensionāriem? Vai jā, tā tad no 25. Gada ir tiem, kas dzīvo ārzemēs, deklarēti dzīvesiet ārzemēs, tātad šobrīd viņiem vēl ID karta nav obligāti, un arī pensionāriem ir laiks līdz 30. Gadam nokārtot šo te dokumentu. No, līdz 30. Gadam. Jau laiks, posms, tad arī mums tā krīze būs beigusies, tad varēs mierīgā veidā. Jā, pilsonības migrācijas lieta pārvalde izsniedz arī dokumentus Ukrainas iedzīvotājiem, kuri šeit Latvijā ir nonākuši. Kāda ir statistika jaunākā? Jā, tātad uzturēšanās atļaujas mēs esam izsnieguši jau tādu pagaidu aizsardzības statusu apmēram jau 8 tūkstošiem, mazliet mazāk, un vīzi ir ap 20 tūkstošiem, tā kā skaits ir liels, un šobrīd arī Muciniekos mēs esam izveidojuši tranzīta centru, kur mēs līdz 100 cilvēkiem esam spējīgi izmitināt uz īsu laiku, līdz 5 dienām tranzītā, kas dodās tikai cauri mūsu valstī uz īsu laiku. Tur jau ir izmitināts tādu kopsumā jau 390 cilvēki, bet nu, katru dienu mainās ir dienas, kad ir daudz, uz vietas apmēram 75, ir dienas, kad ir ap 20. Bet ir interesi par tādiem īsa vidē termiņu uzturēšanās dokumentiem vai varbūt arī par naturalizācijas procesu no Ukrainas iedzīvotāju puses? Vai tomēr... Tas ir vēl ilgais ceļš kāpās, jo lai varētu tātad šie pagaidu dokumenti nedod tiesības saņemt pastāvīgās uzturēšanās atļaujas un lai saņemt varētu naturalizēties, ir jau jābūt 5 gadiem ar pastāvīgu uzturēšanās atļauja. Tas ir tas moments, kas atgādināt. Bet šeit no iekšzemes, no Latvijas iedzīvotāju puses, es saprotu par šo procesu augu interesi. Jā, īstenībā šogad tiešām ir palielinājusies interese par naturalizāciju. Un jā, mēs par to priecājamies, ka šāda vēlme cilvēk